Kas Latvijā jādara citādi, uzraugot darījumus ar nekustamo īpašumu, lai mazinātu krāpniecības iespējas? Šo jautājumu atkal aktualizējuši daži apjomīgi krāpšanas gadījumi aizvadītajās nedēļās, taču problēma nebūt nav jauna. Uz to, ka jāmaina uzraudzības sistēma, kas līdz šim pieļauj vairākus veidus, kā cilvēki var nokārtot darījumu dokumentus, ir norādījis Latvijas zvērinātu notāru padomes priekšsēdētājs Jānis Skrastiņš, un viņu šorīt esam aicinājuši uz interviju. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Krāpšanas skaits, kas attiecas uz finanšu resursiem, mēs par to daudz esam runājuši, tas ir audzis, protams, ir dažādi e-pasti, viltus, krāpnieku zvani un tam līdzīgi, bet nekustamo īpašumu darījumu tas tomēr nav tas nejaušs zvans, kas tev pienāk, rada stresu, mudina ātri reaģēt, varbūt kādam nevilšs nodot savus bankas vai finanšu datus personus. Kas tas ir, ka tik parasti rūpīgi šķiet gatavotos, pārdomātos darījumos, tomēr ir šādi krāpšanas gadījumi iespējami vērienīgi? Jā, jo Latvijā atšķirībā no visas citu Eiropas valstu sistēmām ir pieļaujama dažāda veida scenārija darījumu slēgšanai. Tātad klients var izvēlēties vai darījumu puse uzticēt visu darījumu pārbaudi un uzraudzību notāram. Var gatavot privātu līgumu un tikai pie notāra parakstīt šo nostiprinājumu lūgumu zemesgrāmatai vai arī doties uz bāriņtiesu, kur proms kvalitāte un darījuma procesi ir daudz atšķirīgāks nekā, piemēram, pie zvērinātu notāru. Nu, it kā izvēles iespējas liek domāt, ka tas ir demokrātiskāks process, dažādas iespējas, var arī pie notāru, bet var arī citādi iegadījumā, varbūt takse vai cena neapmierina. Nu, tad ne, nu, tieši slikti. Tā, tāpēc šī sistēma pieļauj šo krāpniekiem, tā kā sistēma ir atvērta, var izmantot šos te privātos darījumus, kuri nonāk zemesgrāmatā, kur tiesnesis bezstrīdes kārtībā, tātad neredzot darījumu puses, nepārbaudot viņu gribu, vai tiešām tas darījums ir īsts. Pie zemesgrāmata tiesneši var nonākt arī viltoti dokumenti, un ja tiesnesis ir pieņēmis lēmumu vienam cilvēkam atņemt īpašumu tiesības otram noreģistrēt, tad pēc idejas būtu jāpaļaujās uz to, ka tas labticīgais ieguvējs tiks aizsargāts no valsts puses, bet, diemžēl, ja ir krimināla noziegums, tad šī sākotnējā īpašnieka tiesības prevelē par šo labticīgā ieguvēja tiesībām. Un to arī norādījusi jau 2017. Gadā satversmes tiesa, ka šis process ir no valsts puses nepietiekami uzraudzīts un pa maz ir iesaisti no valsts puses, piemēram, uzticot šo darījumu visu faktu, satura pārbaudi notāram vai kādam citai amatpersonai. Bet tad tas risinājums, kas garantētu to, ka šādi krāpšanas gadījumi ir izslēgti, būtu, ka, piemēram, nosaka tikai vienu veidu, proti, ka tajā darījumā ir obligāti jābūt notāra apstiprinājumam. Protams, šis procedūra, ja valsts uztic notāram šo darījumu pāraudzību, faktu pārbaudi, dokumentu pārbaudi, tas samazina šos te riskus līdz minimumu. Tā kā ir pat mūsu kaimiņu valstīs Lietuvā, Igaunijā likumdevējs jau 30 gadus ir šo procesu šādi arī virzījis, un visi darījumi ar nekustamo īpašumu notiek caur notāru, kurš valsts vārdā tātad pārbauda dokumentus un zemesgrāmatā nonāk pārbaudīti dokumenti un fakti, un tiesnesim līdz ar to ir vieglāk pieņemt lēmumu, kas savukārt samazina šo te krāpniecības risku. Jūs jau pieminējāt, tepat blakus kaimiņos, Igaunija, Lietuva, citas Eiropas valsts arī. Kas tad īsti pie mums tāds ir, ka gribam būt vai atšķirīgi, vai arī nesaprotam, kāpēc esam atšķirīgi? Kā jūs raugāties uz šo likumdevēju vilcināšanos? Kā to nosaukt? Kāpēc tā notiek? Nu, redzēt, Latvijā arī ir dažādas uzņēmēja intereses. Visur tiek kaldināti šie mīti, ka notārs ir birokrātisks procedūra pie notāra, varbūt arī izmaksas, bet tas viss ir īsti neatbilst patiesībai. Piemēram, notāra atlīdzība jau nosaka arī tā pati valsts ministra kabineta noteikuma. Tātad šīs atlīdzība tiek noteikta pieejama visām sabiedrības grupām. Notāriem ir arī sistēma, kas atbrīvo vai samazina notāra atlīdzību tām personu grupām, piemēram, maznodrošinātiem vai citiem. Līdz ar to jebkurā gadījumā darījumu jau kāds sagatavo. Tāpat cilvēki vēršas pie kāda cita jurista vai starpnieka, kas tāpat ir jāmaksā par to naudu. Vienīgā atšķirība, ka tur ir brīvais tirgus, cenas var būt dažādas, tad notāra gadījumā tās ir stingri reglamentētas un noteiktas. Kā jūs iezīmētu to kopējo ainu, kopējo situāciju? Cik bieži tad ir tie gadījumi, kad cilvēki izvēlas šo ceļu bez notāra un cik daudz ir tādu krāpšanas gadījumu un cik vērienīgi varbūt tie ir?
šie te darījumi, kurus cilvēki izvēlās pie notāra, apmēram ir 10-15% no visiem darījumiem, tad kaut kur 85-90% ir šis privātais ceļš vai kāds cits. Un līdz ar to tad mēs arī redzam, ka tā ir ļoti maza daļa. Par krāpniecības statistiku, protams, nekad nebūs, jo ir tā latentā krāpniecība, kuru tātad mēs tikai zinām to, kas nonāk presē, ko jūs minējāt sākumā, ka ir šie skaļie gadījumi, kur cilvēki uzdrošinās runāt. Bieži vien ir kaut kādi krāpnieku upuri pat negriba to, par to stāstīt, citiem ir kauns vai kā. Tā kā mums tāda statistika, cik ir, nekad neviens nebūs pieejama. Bet, nu, ja mēs tomēr palūkojamies uz šo smagnējo procesu, kāpēc izmaiņas nenāk, jums ir sava? Nezinu, versija par to ir, tas ir lobby grupas, tas ir kaut kāda cita profesionālo grupas spiediens, kāpēc, nu, redzot, acīm redzam, ka šī notāru piesaiste ar likumu dokumentu sagatavošanā varētu novērst tik būtiskus triecienus gan saimniecības, gan reputācijas jomās, arī, saprotu, uzņēmējiem, kāpēc tā netiek iegrāmatota attiecīgajos normatīvajos aktos. Nu, jā, nu, notāru padomu jau šos 30 gadus, visu laiku mēs ik pa laikam runājam, aicinam likumdevēju ar argumentiem, semināros, nu, diemžēl, jā, ir kaut kādas lobby grupas, kā jūs minējāt, kuriem, protams, ir, nu, pieņemsim uzņēmējam, kad viņš grib nopelnīt, viņam jau svarīgākais ir ātrāk, vienkāršāk, un lai valsts mazāk, kā saka, met savu acu šajā darījuma būtībā. Tas arī skar šos noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizāciju, šobrīd arī sankciju apiešana, tātad šobrīd Latvijā ir sistēma, ka izvēloties šo privāto ceļu vai bāriņties, šīs te pārbaudes netiek veiktas. Līdz ar to, protams, ka neviens nav interesēts liekās procedūrās no valsts puses. Vēlēšanās arī ietaupīt līdzekļus. Es pieļauju, ka notāru, kā mēs zinām, atalgojums, kā jūs teicāt, gan ir paredzams un fiksēts, bet tomēr nav arī tas zemāk. Nu, es domāju, ka tas nav galvenais iemesls. Tas ir tātad publiski, protams, tiek stāstīts, ka notārs ir birokrāts, tātad grib salikt naudu sev kabatā, bet tas tā nav. Protams, šie argumenti tiek izmantot, lai sabiedrībā radītu un uzturētu šo mītu par notāru nepieejamību, izmaksām un tā tālāk. Ja mēs skatāmies, teiksim, par šiem te nekustamo īpašumu darījumiem detalizētāk, kā jūs teiktu, cik tur ir tādi, varbūt, atslēgas posmi, kuros tie riski par krāpšanu vispār pastāv? Vai tas faktiski tiešām ir viens šis te brīdis, nu, tāda dokumenta nepārbaudīšana? Nu, jebkurš darījums sākās ar saturu noskaidrošanu, ar klientu darījumu iesaisto pušu gribas noskaidrošanu. Ja ir kaut kāds fiktīvs darījums, tad, protams, tas notiek kaut kur ātri sarunājot un ļoti ātrā veidā, jo parasti jau šīs krāpnieciskās schēmas ir tas saucamais karusels, ka vairākas reizes tiek mainīti īpašnieki, lai pēc tam būtu grūtāk tiesību sargājušiem iestādēm tos ķēdīt atrisināt. Un ja katrā darījumā būtu šī te uzraudzība no valsts puses, tad jau atklātos, ka tas darījums nav īsts, ka tas ir fiktīvs darījums. Sarunu noslēdzot, ko jūs ieteiktu cilvēkiem, kuri pašlaik apdomā nepieciešamību pārdot savu nekustamo īpašumu vai pirkt kādu, iegādāties, kādu to ķēdīt, izvēlēties algoritmus, soļus, ar ko sākt, kas varbūt ir līdz šim dzirdējuši tikai no kaimiņiem, draugiem, tās pārējās versijas, privāti sagatavot dokumenti, nu, kaut kā gan jau tā. Ja, tā kā šobrīd šis process ir brīvprātīgs, katrs var izvēlēties šo ceļu, kā nu viņš uzskata par vajadzīgu. Mēs vienmēr arī notāru dienās aicinam pašam sevi sargāt, tātad uzticēt darījumu visu pilnu pāraudzību profesionālim, notāram, kādam juristam, kas tiešām iedziļināsies, pārbaudīs dokumentus un kurš galvenais saprot, kas ir jādara, jo cilvēks pats, protams, nav kaut kādas profesionālās iemaņas šajā darījuma slēgšanā, nu viņš nevar zināt tos riskus vai kā mēs saucam sarkanos karogus, kam būtu jāpievērš uzmanība. Tā kā galvenais ir nesteigties, jo bieži vien ir tā, ka viena puse tevi skubina ātrāk, reku līgums jau ir gatavs, parakstam un ātrāk uz zemesgrāmatu. Tātad galvenais ir nesteigties, izvērtēt, paprasīt profesionālim padomu, jo nekustamo īpašumu jau mēs nepērkam kā maizi katru dienu, varbūt tas ir vienreiz mūžā vai divreiz, tātad nevajag steigties, pārdomāt visu un tad arī pašam, kā saka, sevi nedaudz pasargāt no iespējamiem riskiem. Paldies, ka izgaismojāt šo problēmu un paskaidrojāt arī, kā šis ietvars ir risināms droši visām iesaistītajām pusēm. Paldies par sarunu. Paldies. Tālāk Jānis Krastiņš, Zvērnātu notāru padomes priekšsēdētājs.